Просто хотели послушать. Просто послушать. По-latviski. Es jau brīžiem nevaru saprast, kādas valodās ir, kā runāt, kā viss. Labi. Var sakot, mana tēma ir šodien finanses kā garīga svētība. Un ko es gribu teikt, ka Dievs nav mūs nekad aizmirsis. Kas iekšā ietilpst? Iekšā ietilpst mūsu materiālās vajadzības, iekšā ietilpst arī tavas un manas finanses. Un paklausība Dievu vārdam ir garīgs spēks, kas atraisa finansiālās svētības. Mēs jau pagājušo svētdienu dzirdējām rakstu vietu, ko mācītājs Aleksandrs teica no 2. ķēniņa grāmatas. Un es domāju, visu šīs 10 reizes, tās stundas, ka mēs iesim cauri, mēs ļoti daudz rakstu vietu jau būsim dzirdējuši, kas mūs apvieno, jeb tās domas mūs ieved iekšā. Un atcerieties 2. ķēniņa 4, 2. pants, kad Elīsa Dieva uzrunāts nāk un dalās ar šo nabaga atraitni, un viņš saka, kas tev ir? Un šī nabaga sieva saka, viņš saka, man ir viena krūze eļļas. Jūs saprotiet, Dievs vienmēr var darīt brīnumu, ja mums ir sākums. Ja mums ir kas, ko tu proti, ko tu vari, kas ir tava spēja, kas ir tava varēšana, tas ir viss brīnums sākums mūsu dzīvēs. Mēs nevaram neko sagaidīt, ja mēs paši nerosāmies, nerīkojamies un nedarbosimies. Un arī šajā ziņā, kāpēc es saku, tā ir svētība paklausīt, ka Dievs var darboties mūsu dzīvēs tikai tad, ka mēs viņam pratīsim uzticēties, paklausīt un rīkoties. Un paklausība ir tā, kas atraisa Dieva svētības, kas atraisa Dieva spēku. Mēs pat brīžiem to nevaram aptvērt, kā tas darbojās, bet tu vienkārši redz, ka diena ir pavadīta un tā ir bijis svētīga. Tāpēc, ka tevī nav bijis šaubas, nedrošība, kaut kāda neusticēšanās, bet tu esi gājis ar to ticības spēku, kas ir šī brīža tavs ticības izaugsmes spēks. Ja? Un mēs vienmēr varam iet tālāk, mēs vienmēr varam pieaugt, mēs vienmēr varam kļūt drošāk, es nesaku pārdrošāk, bet drošāk tajā, ja Dievs ko saka, ja viņš ko apsola, tad tā tas arī notiek. Un 7. pants runāja tālāk par to, ka ej un tagad nomaksā savus parādus. Un ar pārējo, kas tev ir, sāc dzīvot. Ja? Šī sieva bija izmisusi, šī sievai nāca parādu piedzinēji, nāca, gribēja bērnus atņemt. Un lūk, notika brīnums. Ja? Un tas ir ļoti svarīgi mums saprast. Lielākā daļa Jēzus līdzību, kur mēs lasām Bībelē, kaut kādā mērā ir saistīts tieši ar naudu. Un kāpēc? Jo nauda viņam atklāja manu un tavu sirdi. Un brīžiem ir tā, kad mēs pat to īsti nespējam nofiksēt, cik mana sirds var būt ar naudu kopā, un mēs pat negribētu to atzīt. Bet tās ir tādas lietas, kas ir ļoti būtisks mums, jo faktiski mūsu dzīve saistās ar finansēm, ar finanšu apmaiņu, ar dažādiem procesiem. Un bez finansēm šis darbs nenotiek. Ja? Nauda atklāja tavu sirdi. Un prasme ar naudu rīkoties parādīs tavu sirds attieksmi. Vai tu rīkojies saskaņā ar Dieva likumiem, jeb saskaņā ar šīs pasaules likumiem. Un tur ir atkal ļoti liela atšķirība ir tajās lietās, ka mēs vērojam, kā pasaules cilvēki darbojās un kā kristieši darbojās. Un dažkārt arī kristieši izdara negatīvas un varētu teikt, neslavējams lietas. Ja? Bet tas ir bijis kaut kāda veida nepaklausība, kaut kāda veida maldi vai nomaldīšanās no tā dzīvības ceļa, lai gan Dievs nevienu savu bērnu nav vēlējies iegrūst kaut kādos dziļos tādās problēmās un tagad tiec ārā. Dievam ir vienmēr bijis vēlēšanās mūs svētīt, uzturēt un vadīt. Ja? Bet viss pēc kārtas iesim.
Un tātad labākais veids, kā mēs varam noteikt, kur ir mana sirds šodien, ir paskatīties uz pagājušā, jeb gadu atpakaļ, kā mēs esam lietojuši savas finanses. Un man ļoti patīk, ko Aleksandrs jau pieminēja, ir gudri pierakstīt ienākumus un pierakstīt izdevumus. Un tad to bilanci savēlkot kopā, tu sāc redzēt, kā tu audz, kā tu attīsties, kā Dievs pieplusē klāt pie tā, ja tu esi uzticīgs viņam. Un tas nav vienkārši tā doma, lai mani tikai būtu labi, bet uzticams Dievam, tas nozīmē, ka Dievs rūpējās par visu, kas ir ap mums saistīts. Un arī manai sirdī būtu jābūt tādai, kad es redzu tā, kā Dieva acs redz, kā viņš redz cilvēku, kā viņš skatās uz cilvēku un uz savas draudzes vajadzībām, uz to kopējo ainu, kā tas ir. Dievs grib iesaistīt mūs visā tajā iekšā, lai mēs esam kā tādi sadarbības partneri Dievam uz to, uz ko viņš ir paredzējis mums iet un virzīties. Ja? Tātad pierakst un seko līdzi, kur ir kādas izmaiņas, kur ir pieaugums, kur ir iztrūkums. Lūdzu par to. Ļoti laba doma bija, ka mums ir jārunā ar Dievu. Un bieži manā dzīvē tā tas ir bijis, kad ejot uz darbu, zinot, ka šodien būs sarežģītas situācijas, sarežģītas konstrukcijas, kur smadzenes krakšķi, es gāju un es lūdzu Dievs, es teicu, tu vari dot gudrību, tu vari dot asu, skaidru izpratni tajā brīdī, kur, kā, ko vajag. Un pārtraukt zūdīties, pārtraukt uztraukties, bet vienkārši dari savu darbu, uzticoties un paļaujoties. Un jūs ziniet, notiek brīnumi. Notiek vienkārši tu esi iepriecināts, tu esi pacelts, tu jūti to Dieva aizstāvību, tu apzinies, ka viņš ir iekš tevis, kas tavu ikdienišķo dzīvi vēlas svētīt. Ja? Un tātad, lai to sirds pārbaude būtu, ja? Padomājam, kā mēs esam sējuši, kur esam tērējuši, kur esam lietojuši pagājušajā gadā. Un tas liecinās par to, cik daudz mūsu sirds ir saistīta ar Dievu un cik daudz mūsu sirds ir saistīta ar manu paša tādu dzīves uztveri vai ar to pasaulīgo uztveri dzīves. Ja? Un tad, kad mēs to sākam aptvērt, tad mēs arī sākam ieraudzīt, kad dažkārt tā mūsu sirds viņi ir ļoti saistīti ar naudu un ir jāmāk nodalīt. Tas, kas pienākās Dievam, tas, kas, varētu teikt tā, ja vēlamies, lai mūsu dzīves ir svētītāks, ir dažkārt jādod vairāk, kā man gribētos. Kā man gribētos iesēt, ja? Te nav runa par to, ja nav, ir runa par to, ja ir. Un mēs izliekamies, ka nav, ka mūs tas neinteresē, ka mūs tas neskar, ja? Un gan jau kāds to manā vietā var, gan jau kāds par to parūpēsies, bet te ir runa par to, mīļie, kā mēs katrs personīgi attīstamies, kā mēs katrs personīgi augam un ejam tajā paklausības līmenī, lai Dievs varētu sev pagodināt, kad viņš ir uzticams un viņš ir svētījošs, kas ir interesēts savu bērnu labklājībā. Ka tev nav vienkārši jādzīvo stresā, tev nav vienkārši jādzīvo ar tādu ko rītdien nesīs. Rītdien par sevi pati zūdīsies. Tev par to nav jāuztraucās. Tu dzīvo šajā dienā, tu dzīvo ar viņu šodien. Ja? Slavu Dievam. Un tas ir fakts, mīļie, kad nauda tiks tērēta tajās jomās, kas mums rūp visvairāk. Paskaties, padomā. Vienmēr būs kādas lietas, kas tev uzrunās visu pirms. Un tā reakcija, jeb tā izmaiņa, kas pievērsīs tavu uzmanības to, jo tev rūp tas, tev interesē tas, tev paņem tas, ja? Un tur arī jābūt līdzsvarā, ja? Kad mēs nevaram
ne iegūt, ne iznest kaut ko vairāk par to, cik ir mūsu resursi, ja? Bet viņi ir jāmāk pārvaldīt, viņi ir jāmāk viņus vadīt gudri un saprātīgi. Ja? Tātad klasiskā rakstvieta, kur es šodien gribu pieminēt, mēs visi to zinām, tas ir Mateja evaņģēlijums 6. nodaļa no 19. panta līdz 34. Mēs to nelasīsim, un tur sākās nekrājiet sev mans virs zemes, kur kodz rūstās maistā, un kur zagļi rok un zog. Ja? Praktiski tā ir sfēra, kur mēs varam tikt atbruņot jebkurās jomās. Ja? Bet mums ir jābūt bagātiem iekš sava Dieva. Un viss tālāk tur runā līdz pat 34. pantam. Bet ko es gribu uzsvērt? Šeit ir 5 reizes uzsvērts nezūdies. Jēzus personīgi māca, kā dzīvot savu dzīvi šodien, nezūdoties par šodienu un nezūdoties par priekšā stāvošajām dienām. Katra diena, tā ir žēlstības diena, kas mums ir Dieva uzticēta, lai ar viņu mēs šodien varam dzīvot un dzīvot labi. Saka, dzīvot labi. Tā ir paredzējis Dievs. Dzīvot labi. Un viņš vēlas redzēt to labumu, ka tavā dzīvē tas ir. Nevis, ka tur iztrūks, nevis, ka tur ir kaut kāds saspīlējums, kaut kādas konkrētas neziņas vai kā. Bībele uz to vada, lai mēs dzīvojam šodien gudri. Ja? Un Jēzus pateica, ka tie cilvēki, kas nepazīst Dievu, viņi loģiski viņi arī nespēja uzticēties Dievam, viņi nespēja paklausīt Dievam, viņi nespēja sekot Dievu norādēm, jo viņi jau nepazīst viņu. Bet mēs, kas viņu pazīstam, mums šodien ir jārēģē pareizi uz tām lietām, uz kurām Dievs pievērš mūsu uzmanību. Un tie cilvēki, kas nepazīst Dievu, ko mēs redzam? Viņi ir baiļu nomākti, viņi ir mankārības vadīti un viņi ir raižu pilni, jo viņi visu laiku par kaut ko raizējās. Viņi visu laiku ir par kaut ko neapmierināti. Viņos visu laiku ir iekšējs stress un viņus bezmaz tā kā dīda kāds. Viņi vienkārši nevar būt mierīgi, ja? Jo viņiem vajag. Ja? Tātad šīs 3 lietas ir, ja? Un mēs redzam, ka tur nav nekā garīga. Tas ir materiālais, tas ir šīs laikmets, kas mūs grib tā kā ieraut sevī, lai mēs nevarētu būt kontaktā ar Dievu un baudīt to sadraudzību, ko Dievs ir paredzējis priekš katra savu bērnu. Tas nav tikai svētdienas dievkalpojums. Dievs ir paredzējis sadraudzību mums ar sevi ikdienā no rīta līdz vakaram, visus darba dienas. Saprotiet? Un katrā tādā jomā viņš saka, tā gudrība, kas nāk no augšienes, tā ir pārāk par pasaules gudriem. Ja? Ir lietas, ko mēs varam mācīties, un ir saprātīgi, ko dara pasaules cilvēki, kas nepazīst Dievu. Bet pāri visam Dievs saka, ir gudrība, kas ir manis dota. Un mums tā gudrību ir jālieto, jeb citiem vārdiem, mums ir jāpievērš sava uzmanība, lai mana sirds spēj tam paklausīt un spēj iedziļināties, respektīvi mācīties. Visu mūžu mācīsimies. Es savos gados, es vēl joprojām mācos, un man ļoti patīk, un es centīšos nākt, ja cik vien būs iespējams, es gribu visu šīs 10 tēmas arī iziet cauri, jo tas tikai papildina to, ko mēs jau esam apgūši, kurā mēs jau esam savā veidā, kaut kādā drošības tādā sfērā jau, ka mēs apjaušam un saprotam, kā tas darbojās, kā tas nedarbojās, un ir lietas, kuras tu atkal dzirdi pilnīgi no cita rakurs, kā to palīdz cits ieraudzīt un saprast, wow, tiešām, tā ir laba lieta, tam jāpievērš uzmanība. Tāpēc, jo tā ir par svētību, ka mēs varam cits ar citu dalīties un citā ieklausīties.
Bet redz, kas notiek? Tad, kad mēs izlemjam kļūt par patiesiem Jēzus Kristus mācekļiem, jeb viņa sekotājiem, tad mums ir jāmāk šīs raizes, šīs bailes, šīs savas vajadzības pakļaut Dievam. Ja? Jo mēs esam kļuvuši viņam uzticīgi. Ja? Un ja Dievs saka, kad viņam interesē mūsu dzīves, tad mums ir jāmāk viņam uzticēties. Ja? Jo tas ir svarīgi. Putni tak nedzīvo bailēs. Ja? Šitā rakstvieta, tā nodaļa, kur viss tur Jēzus viss uztver. Putni nedzīvo bailēs, jo viņi zina, ka Dievs par viņiem rūpējās. Ja? Un arī mums vajadzētu būt apņemtiem ar šo mieru. Un kas ir šis miers? Kad tā ir Dieva apgādība, ka manī ir skaidrība, manī ir drošība, ka Dievs par mani rūpējās. Protams, ja es pats neko nedarīšu, es nevaru teikt, Dievs, tu par mani rūpējies un man nekas nav jādara. Tas ir aplami. Tā tas nedarbojās, jo Dievs mūs ir radījis ar spēju sadarboties ar viņu, strādāt, rūpēties par lietām, kuras Dievs personīgi ir uzticējis mums. Un tad lūk, ka mēs saprotam to, kas ir mūsu daļa, kur mēs esam aicināti šajā dzīvē, lai nes savu atbildības daļu. Tad Dievs saka, es parūpēšos par to daļu, kas ir tā pārdabiskā, teiksim, tas, kas bija šai nabaga atraitnē, ja? Kur Dievs parādīs savu pārdabisko daļu, kur viņš iejaucās. Un dažkārt mūsu dzīvē tas var būt kaut kāda vienkārši speciālī doma, kas atnāk, wow, un ir, tu to satver, un viss saka, kā tev tas ienāca prātā, kā tu to varēji izdomāt. Lūk, mīļie, nekas nebija jāizdomā. Tu esi sadraudzībā ar to dzīvības avotu, kas ir neaptverama godība. Un viņa vēlas svētīt mūs. Mums vienkārši jāmāk ar viņu sadarboties. Un svētīgi tie cilvēki, kas ikdienas dzīvi pavada ar viņu kopā. Nevis tikai atnāk svētdienās uz dievkalpojumu paklausīties, jo mums svētdienās ir labi, nav ko mājās darīt. Mājās mēs esam aizņemti saviem darbiem, ja? Bet īstenībā Dievs grib, ka mēs pārdomājam, kāda ir mūsu diena šodien bijusi. Kas ir bijis pozitīvs, kas ir bijis negatīvs, kur man ir veicies, kur nav veicies. Un ja nav, kur ir mana tā daļa, kas man vajadzētu ņemt vērā, ar ko man vajadzētu strādāt, pie kā man vajadzētu piepūlēties. Ja? Mums ir nepieciešams ēdiens, apģērbs, mājvieta, pareizi. Un Dievs zina, viņš ir mīlošs tēvs. Viņš to nenoliedz, ka tas mums nebūtu vajadzīgs. Ja? Bet viņš, ja rūpējas par putniem gaisā, tad vēl jau vairāk viņš saka, es vēlos parūpēties par tevi. Un tālāk Jēzus runā par prioritātēm, kas mums ir jāsakārto savā ikdienas dzīvē. Un šeit 33. pantā viņš tālāk saka, bet dzenieties pa priekšu pēc Dieva valstības un pēc viņa taisnības, tad jums visas šās lietas taps piemestas. Tāpēc nezūdaities nākamā rīta dēļ un tā tālāk. Ja? Tātad, kad mēs sekojam Jēzum, tad tas uzskatām parādīsies, kas priekš tevis ir svarīgais, kas priekš tevis ir tas, kas tev tik tiešām rūp, kas tev tik tiešām interesē, un tas parādīsies, to nevar noslēpt, jo tu par to runāsi, tu par to interesēsies, tu par to jautāsi un dalīsies. Piemēram, ja mēs izlasām kādu rakstu vietu, ja tev tas ir uzrunājis, tu gribēsi dzirdēt, ko tavs brālis, tavu māsu, kā to rakstvietu uztver, kā saprot. Ja tu saproti, ka tas ir tavas dzīves vai karjeras vai kādas cita veida kāpienas, kas vienkārši tev var tas ir pagājis secen, bet tu izmani, ka Dieva gars tevi uzrunā tajā jomā, tu būsi ar tādu entuziasmu pieies klāt pie savu brāļu, teiks, paklau, kā tu uztver šo rakstietu, kā tas tevi uzrunāja, kā tas tevi skāra, tu vari padalīties, kā tu, un tu pastāsti no savas pozīcijas, viņš pastāsti no savas pozīcijas, un jums veidojas kontakts, veidojas tāda saikne, kas mēs kā draudze, mēs ieraugam to, ka Dievs ir viens vesels, kas rūpējās par katru mūsu
tādu dzīves kopējo daļu, lai mēs nebūtu katrs par sevi, bet būtu kopā zem tā viena tā veseluma. Un mēs kopā ceļam, mēs kopā darbojamies, mēs kopā cits par citu priecājamies, mēs kopā cits par citu aizlūdzam, mācamies un augam. Un visās jomās augam. Ja? Mēs nekad nepārstājam augt. Slavu Dievam. Tātad, ja mēs parādīsim no savas puses, kas mums interesē, kas mums ir tas svarīgākais, ja? Mēs kā rezultātu saņemsim to, ka mūsu vajadzības tik tiešām tiks apmierināts. Un tas notiks pilnīgi negaidot, tas notiks pilnīgi tev neiespringstot tajās lietās, viņas dabiskā veidā vienkārši pakārtosies, vienkārši atnāks katrā savā dienā, kādos dzīves notikumos, tu vienkārši ieraudzīsi un sapratīsi, ka tiešām Dievs par mani rūpējās, ka tas ir Dieva pirksts, ka tas ir Dieva lēmums. Un mēs tā kā esam katrs Dieva svētītie pareizi. Dievā mēs esam svētīti, viņa dēli, viņa meitas, ja? Un katrs lēmums par to, kā es tērēju savu naudu, tas ir garīgs lēmums priekš manis. Es nevaru atdalīt šo finanšu lēmumu no kādas ikdienas lēmuma. Tas ir garīgs lēmums, jo mēs kopā, tā ir mana sirds, tā ir mana dzīve, un tas ir mans Dievs. Mēs esam kopā apvienoti. Ja? Tātad šis garīgais lēmums, viņš parāda, vai es viņam protu uzticēties, jeb es gribu viņu apšaubīt. Un apšaubīt Dievu mēs varam, rīkojoties pēc sava prāta. Rīkojoties, jeb izdarot tā, kā man gribētos to darīt. Ja? Un savu naudu, ko mēs lietojam tajās lietās, ko mēs cienam, ko mēs vērtējam, un tas ir pareizi, tur nav nekā nepareizi, jo Dievs vēlas, lai tu baudītu dzīvi. Un Dievs, ja tev ir svētījis un devis šīs finanses, viņš ļauj tev brīvi ar tām rīkoties. Nav nekas uzspiests, nav nekas tāds, varētu teikt tā, fiziski iespaidots, kuru dēļ tu esi spiests nest šo upuru, esi spiests nest kādas lietas, tikai tādēļ, redz, ka kāds tev uz to piespied. Nē, tā ir mana sirds gatavība atsaukties tam, ko Dievs aicina kā man sadarbības partneris zemes virsū, sadarbojoties ar viņu, lai es varu īstenot un piepildīt. Varbūt tas ir draudzes kopējais tāds dzīves aicinājums, jeb situācija, kas šodien ir jāatrisina. Vai tas ir tavs personīgais dzīves aicinājums tādās jomās, kur vienkārši tev vajag kādu palīdzību, ja? Bet tur ir tāda brīvprātības principa attieksme, ja? Tas nav uzspiests. Vienkārši mēs varam paklausīt un būt svētīti, mēs varam ietiepties, darot pa savam un teikt, manā dzīvē iet tā, kā iet. Ja? Es nemaz vairāk neko negaidu, es uz neko vairāk neceru, man ir labi tā, kā ir. Ja? Un mēs varam arī samierināties ar šādām druskām un teikt, vai tad ir vērts censties, redzot visu šo nepastāvīgo laikmetu, redzot visu šos vējus un brāzmas, kas nāk pāri, te ir, te nav, tu īsti nevar saprast neko, bet pie Dieva tas nav. Un te jautājums ir tas, pie kā manas sirds ir, no kā es esmu ietekmēts. Vai Dieva vārds mani ietekmē dzīvot viņa mierā, jeb es esmu ietekmēts no šīs pasaules sfērām, kas mani grib izšaubīt no tā viņa miera, un lai es zūdos, rūpējos, uztraucos un nezinu vēl ko. Ja? Tātad Dievs ir priecīgs par to, ka viņš var tevi svētīt. Un tu savukārt arī esi priecīgs, ka tu vari brīvi lietot savus līdzekļus. Tu vari darboties ar tiem, jo tie ir tavi un Dievs tos tevi devis, lai tu tos lietot. Ja? Bet tomēr tā ir vienkārši tāda patiesība, ka tas, kur tu izvēlies tērēt savu naudu, tas atspoguļos tavu garīgo sirds stāvokli.
Un kas ir mūsu garīgais sirds stāvoklis? Tā ir mana izaugsme, mana garīgā izaugsme. Cik es esmu Dievā, cik es esmu sakņots Dievā. Vai šīs apkārtējās problēmas mani virza, šauba un ceļ vai gāž? Jeb es esmu stiprs savā Dievā, ka tās man neietekmē, jo es zinu, ka Dieva rūpe un Dieva svētība ir tā, kas man pavadīs visu manu mūžu. Un tur viņš mūs aicina no labprātības principa, kad, jo manas sirds, ja būs tajā iesaistīt, Dievs nāks pretīm un viņš mūs svētīs un mums palīdzēs. Salmana pamācības, atkal zinām rakstvieta 3. Salmana pamācības 3. nodaļā. Salmana pamācības 3. nodaļā no 9. līdz 10. panta dod godu tam kungam arī no savas manas un piešķir viņam visu savu ienākumu pirmais. Un tur tā tālāk. Ja? Tātad, tad, kad mēs paklausībā dodot, mēs pagodinām Dievu. Un tas ir, ka mēs finansiāli atbalstam savu vietējo draudzi. Kāpēc vietējā draudze? Es daudz esmu dzirdējis, kāpēc man jādod vietējā draudzē? Tāpēc, ka tā ir vieta, kur tu saņem garīgo barību. Un Dievs teica, tas ir visu pirms, kur tu pienes savu ziedojumu, pienes savu desto, jo tu rūpējies, tu audz šajā ģimenē, un tev ir svarīgi, lai šeit būtu visa kā pietiekoši. Lai tie cilvēki, kas ienāks no ārienes, tie cilvēki, kas nāks pie Dieva, viņi redzēs, kā mēs, kā Dieva bērni augam, kā mēs darbojamies, kā pie mums viss notiek, ka viņus tas paņem, ka viņus tas interesē, ka viņiem tas kļūst interesanti. Ja? Tāpēc arī mums, kā Dieva bērniem, mums vajadzētu par to domāt, vai mums pašiem tas rūp maz, un vai mums tas ir svarīgi, lai šeit būtu labi, interesanti priekš tiem cilvēkiem, kas ienāk. Ja? Un tāpēc tā dod Dievam godu arī no savas manas, tas Dievs rūpējās par savu ģimeni, Dievs rūpējās par savu draudzi, un tā ir vieta, kur mums ir jādod. Tu, protams, vari sēt arī citur pēc tam. Tu vari dot, tu vari palīdzēt cilvēkiem, bet primārais, visu pirms, labāko, pirmo, visu to, kas ir, atnes Dievam. Un Dievam ir tava draudze. Jo Dievam tā ir, nav cilvēki, bet Dievam tā ir. Un Dievs saka, atnes tur. Un tu redzēsi, es tevi svētīšu. Un tu redzēsi, kā es visas lietas pakārtošu tā, ka jums nebūs trūkumi, ka jums visa kā būs. Ja? Šeit ir atkal tas paklausības solis, vai es protu uzticēties un paklausīt, un brīžiem ir tik daudz cilvēku visādas muļķības runā, ja? Tas ir tikai mācītāji tādas domas, mācītāji tādas lietas, ja? Viņi neiedziļinās tajā, ko Dievs vispār runā, kā Dievs domā, kā viņš redz visu šo garīgo apgādību, rūpi, kā viņš ir ieinteresēts visā tajā. Bet jūs saprotiet, ka nekas nenotiek bez mūsu līdzdalības, bez mūsu sadarbības ar viņu. Un jo mēs vairāk tajā esam ieinteresēti, lai tas būtu saskaņā tā, kā Dievs saka, mēs sākam redzēt, ka tik tiešām mūsu vidū sāk notikt lietas, sāk notikt pārmaiņas, izmaiņas, ja, mūsu pašu sirdīs un viss tālāk uz priekšu. Ja. Tātad tas ir ļoti svarīgi mums saprast, ja, jo man ir jāapzinās, vai tā ir mana ģimene, vai man ir svarīga šī vieta, vai es dodu to ar prieku, ar pateicību. Es zinu, kad man ir jārūpējas par šo vietu, ja? Ka tas nav tikai gana pienākums, ka tas nav tikai kāda kalpojoša līdera pienākums, bet ka tas ir pienākums ik katra cilvēka, ja es apzinos, ka tā ir mana vieta, es to dodu paklausot, un es saku, Dievs, es zinu, ka tu mani svētīsi. Un tu par visām pārējām lietām parūpēsies. Ja? Mums nevajadzētu dot tikai tāpēc, lai saņemtu Dieva svētības. Bet jūs ziniet, kāpēc mums ir jādod? Tāpēc, ka mēs jau esam svētīti. Tāpēc mēs dodam.
Mēs vairs neapšaubām Dievu. Mēs vairs nedomājam, vai man kas paliks. Jo tu zini, ka tev paliks. Jo Dievs ir tas, kas par tevi rūpējas un gādā. Ka Dievam ir daudz vairāk domu, vēlmju un interesētības tavas dzīves atklāšanai, cik tev pašam vēl šī brīdī pat tas liekas šauri vai tuvi redzot, vai kā Dievs grib pavērt plašāk to skatījumu uz mums, lai mēs ejam ar viņu, lai mēs iedrošinājamies, lai mēs uzticamies. Un tas, protams, ir darbs, tas, protams, ir paklausības solis. Sāc ar maziem solīšiem, solīt pa solītim iet uz priekšu, bet tu sāc apjaust. Jā, Dievs nekad nemelo. Jā, tā ir fakts, ka viņš ir ieinteresēts šajā ikdienas dzīvē. Un ir daudz tādu lietu, kuras nedarbojas tikai tāpēc, ka mēs kaut kā stīvi paliekam tajā savā pozīcijā, tajā savā dzīves uztverē un negribam ļauties tai brīvībai, iekš kā Dievs mūs grib ievadīt. Ja? Jo tā kā es uzsvēru, finanses, viņas ir ļoti, ļoti tuvu manai sirdī. Un man ir jāmāk dalīties ar to, man ir jāgrib palaist brīvībā. Ja? Nevis sēdēt uz to virsmu, nevis domāt tikai, lai tikai man nepietrūkt, lai tikai man kāds neapzakt vai kaut ko kā citādāk, ja? Bet vienkārši mācīties dzīvot ar to brīvības sajūtu, par ko Dievs mūs māca. Ja? Tā kā viņš ir labs Dievs, mīļie. Un tā kā viņš ir labs Dievs bijis šajā laika periodā, varbūt tas tu esi nofiksējis kādu laiku sprīdi, kurā tu esi bijis viņam uzticīgs, paklausīgs, un tas sāc aptvērt, kā bija pirms tam, un sāc ieraudzīt to, kā Dievs vēl vairāk var tev nākt pretī, kā Dievs tev var vairāk pakārtot. Un to tu vari ieraudzīt tikai tad, kad tu paliec viņam uzticīgs došanā, kad tu viņu tālāk svētī, kad tu tālāk atbalsti savu draudzi, kad tu turpini sēt, ka tev tas nav tāds kāda brīža aizraušanās moments, bet kad tu saproti, kad faktiski gadā ir 12 mēneši tikai, ja? 12 algas. Nu, ja vēl ir blakus ienākumi, vēl biežāk sanāk, ja? Un liekas, cik tas ir 1, 2, 3, 4, un atkal gads ir, ja? Un paskaties atpakaļ. No tām visām lietām, ko Dievs tev ir uzticējis, tiem ienākumiem, cik daudz laba ir tava nauda paveikusi, cik daudz laba, kur viņi ir ieguldījis, vai viņi nesus ir augļus, vai viņi nesus kādas tādas kopējas svētības, par ko arī cits var teikt. Tik tiešām tā ir laba lieta. Jā. Да, хорошо. Да, хорошо. Es dzirdēju vienu tādu notikumu dzīves stāstu. No debesīm nokrīt 500 eiro. Iet uz debesīm. Jā, 500 eiro. Un arī 5 eiro atnāk. Un Pēters saka, 500 евро ни разу в церкви не были, все в ад. 500 евро ни разу не были в церкви. Jā, ka 500 eiro nekad nav bijuši draudzē. Ejiet uz elli. Bet 5 eiro. Jā, tā ir tāda ikdienišķa valūta, pastāvīgs klients, kas vienmēr piecinieks. Jā, un nāc uz debesīm. Jā, 500 eiro nekad nav bijuši draudzē. Jā, bet piecīši tie ir tādi draudzes locekļi. Ну да, никто, да. Jā. Нет, очень хорошо. Un tā, mīļie, tātad tie resursi, tie līdzekļi, kas mums ir uzticēti, mums faktiski tā ir tava brīvība, tā ir tava rīcība, tā ir lieta, kas ir tava, ar kuru tu var brīvi rīkoties, ar kuru tu var brīvi darboties, jā. Un Dievs saka, bet atceries, kad es esmu svētījošs Dievs, kad viss sāks ar mani, viss no manis.
Un tad, kad mēs viņu godinām, tas jau vispār ir manas sirds lēmums, tas ir sākums, ka es saņemu algu. Es jau ar pateicību saņemu, nevis skatoties, kas man to naudu iedod un pasaka, oi, tu esi foršs cilvēks, ka tu man iedevi šodien darba algu. Ja? Bet es jau paskatos uz Dievu ar garīgu skatījumu. Es saku, Tēvs, paldies par šo darbu algu, kur es esmu saņēmis šajā laikā. Jo tu esi tas, kas svētī. Un tu esi ar cilvēkiem tas, kas darbojies. Ja? Faktiski redzēt to ar tādu garīgu skatījumu, nevis ar tādu materiālu, tūredzīgu, jeb īsu, bet kad Dievs, varbūt pat cilvēks vēl nepazīst Dievu, bet tu to zini, kad viss šis darbojās, jeb rosās, tāpēc, ka Dievs to tā ir iekārtojis un Dievs to tā ir paredzējis. Ja? Mums ir, tad, kad ir šāda iespēja dot, jeb ziedot, kad mūsu sirdī vajadzētu būt prieka pilnai, nevis tādai noskumušai, ja? Bet dot ar prieku, jo tu vēlies palīdzēt, tu vēlies atbalstīt, tu vēlies iesaistīties tajā. Un tad, kad mēs to darām, tad tas ir jādara pēc vārda. Nevis tā, es šodien nejūtos dot, es šodien neesmu uzrunāts tik spēcīgi, lai man gribētos sataustīt maciņu, izvilkt un ielikt. Ja? Varbūt tas citreiz, ka tas, kas runās par ziedojumiem, pratīs mani spēcīgāk uzrunāt, tad es ieziedošu. Ja? Bet tieši pretēji, tas jau ir jāzina, praktiski tam ir jābūt manai motivācijai. Es dodu nevis kāda cilvēka dēļ, es dodu, es svētīju, es dalos tādēļ, kad es vēlos būt svētīts. Un Dievs, skatoties mūsu sirdīs, viņš pēc mūsu sirds arī atbild, viņš atmaksā, viņš ir uzticams Dievs. Ja? Mums ir jārīkojas pēc vārda, jo mūsu sajūtas bieži melo, mūsu sajūtas bieži mūs grib maldināt. Ja? Un līdz ar to mēs esam tādā zaudētāja lomā. Bet, ja mēs rīkojamies saskaņā ar vārdu, mēs būsim svētīti. 2. vēstule Korintiešiem 9. nodaļā, pierakstām to rakstvietu, jūs mājās varēsiet pārlasīt, 9. nodaļa no 6 līdz 11. 2. vēstule Korintiešiem no 9, no 6, tur rakstīts, bet tu, es saku, ka sīks sēt, tas arī sīkst pļaus, ja? Un mēs zinām, ka Dievs aicina mūs būt sējējiem uz svētību. Sējējiem uz svētību, ja? Jo Dievs vienmēr ir lietojis cilvēkus. Un, lai palīdzētu atkal kādam citam cilvēkam. Lai gan mēs varētu tā padomāt un teikt, kāpēc viņš pats, viņam jau viss kā ir, viņš pats taču varētu svētīt. Bet tas ir bijis Dieva sirdī iesaistīt mūs šajā sadarbībā, kad cilvēks caur cilvēku tiek svētīts. Un pār tam stāv Dievs. Pār ir viņa nodoma, pār ir viņa lēmumi. Ja? Jo ievērosim, kas šeit ir teikts 11. pantā, tad jūs būsit bagāti visās lietās katram labam darbam, un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Bet es maz drusciņu šeit savā interpretācijā to priekš sevis. Es saku, var tas arī tev tas derēs. Ja? Kā es saku, tad jūs būsiet bagāti visās labās lietās katram labam darbam, un tā mēs ar savu paklausību panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Ja? Man, rīkojoties, atbalstot Dieva vārdā sacīto, es rīkojos saskaņā ar to, tātad tā ir mana paklausība. Cilvēki redzēdam manu rīcību, viņi dos Dievam godu, viņi slavēs Dievu, viņi pateiksies Dievam par ko? Par tavu dāsnumu, par devēju dāsnumu, par cilvēku dāsnumu. Viņš var tas šī brīdī nesaprot, kāpēc es varu iesēt tik dāsni, bet tas, kas ir garīgs cilvēks, viņš saprot, ka tas ir garīgs princips, kurš darbosies. Viņš negaida no cilvēka atpakaļ. Viņš uzticas Dievam. Viņš pielūdz Dievu.
pirms ieliek šo ziedojumu, pirms ieliek šo upuru, pirms ieliek šo vienalga kādas finanses tās var nebūt. Viņš lūdz Dievu, viņš sarunājas ar Dievu, viņš uzticas Dievam, un tad tā nav tāda tukša naudas ielikšana. Jūs saprotat, par ko es runāju, jā? Tā nav naudas nodošana, kā aploksni tukši tāda atdot. Tā ir vispirms saruna ar Dievu. Tā ir tavas sirds, kur tu kontaktējies ar Dievu un saki, tu iekšēji saki, kungs, tas vārds man šodien uzrunāja. Es vēlos dalīties. Ko, kā, cik tas ir, kas formē mūsu iekšējo to iekšējo cilvēku, kad es garīgi jūtu izmanu šo kontaktu, saprat manī nāk un paklausot, tad Dievs saka, es svētīju, tad es būšu par svētību. Ja? Tātad mēs ar savu paklausību panākam to, ka cilvēki sāks vērtēt Dievu, ka cilvēks sāks ieraudzīt, ka tas nav vienkārši tikai mana pašu spēju vai talants, kas atnes man šīs finanses, bet ka tajā ir iesaistīts Dievs, kurš svētī to, ko es daru. Un cilvēkiem tas ir sava veida uzskatāms līdzeklis, mana paklausība, kad citi cilvēks arī sāks pievērst uzmanību Dievam, sāks pievērst uzmanību to, ko saka Dieva vārds, ja? Stāstā par bagāto cilvēku ar nepareizām prioritētām, tas ir par Lūkas evaņģēlijumā. Paskatīsimies pretējo gadījumu. Visiem zinām rakstu vietu Lūkas 12. Mājās mēs to atkal varam izlasīt, lai vienkārši laiks, bet mēs ejam uz beigām jau. Lūkas 12.16, jā. Lūkas 12.16. Un šeit Jēzus personīgi atkal, viņš saka par šo bagāto jaunekli. Līdzība par bagāto muļķi, faktiski, te ir rakstīts. Es vēlētos redzēt, ka visi jaunekļi gudri ir. bet tiešām padomājiet, cik 18. pantā pievērst uzmanību, cik muļķīga doma. Viņš saka, es zinu, ko es darīšu. Pirmā doma, kas viņam iešājas prātā, ja? Es zinu, kāda neprāta rīcība. Es noplēsīšu savus šķūņus un uzcelšu lielāks par tiem, kas bija līdz šim. Kāda piepūle, kāds darbs, visu to dabūt no tiem šķūņiem ārā, uzcelt lielākus, pēc tam visu to ielikt iekšā un vēl strādāt, pūlēties, domāt, kā visu to piepildīt. Citiem vārdiem, par ko šeit Jēzus runā par to, ka es esmu aizņemts ar savu dzīvi, es esmu aizņemts ar savu plānu, es esmu aizņemts, kā sevi nodrošināt, lai man nebūtu, lai man būtu nodrošinājums visam manam mūžam. Un nobeidzās tas, bet Dievs saka, tu neprātīgais cilvēks, vai tev rītdien pieder? Un kā būs, kad es atprasīšu tavu dzīvību? Kur viss tas būs? O, maniem bērniem. Viņiem vairs tas nevajadzēs. Jo mēs nezinām, kas var dzīvē mainīties, kā tas viss var notikt. Ja? Tāpēc ļoti svarīgi ir dzīvot gudri šajās dienās un būt ar tādu pareizu stāju šajās lietās, lai mēs nedzītos tām lietām pakaļ, kā pasaulīgie cilvēki dzenās, kas dzīvo bez Dieva atziņas. Ja? Un šis vārds saka, ka mums būtu jābūt bagātiem Dievā. Ja? Un tas ir iespējams tikai tad, ka manas acis ir visu pirms vērstas uz Dievu un tad uz zemes lietām. Kad es kontaktējos ar Dievu, ja? Kad es redzu citus cilvēkus ap sevi, kad es redzu brīnišķīgus draugus ap sevi, kad es redzu cilvēkus, ar kuriem var dalīties. Ja? Es neesmu pats par sevi, kas iejūdzies savās tādās neprātīgās lietās, kur es dzenos pēc tā, lai tikai to īstenot un piepildīt. Ja? Un ap mani nav vairs nekā. Es esmu šajā dzīvē kā vergs palicis tikai, lai saraust to mantu, lai tikai iegūtu vairāk un vairāk un vairāk. Un varbūt tas kāds tik tiešām arī jūtas labi, ka viņam ir daudz naudas, bet citur vārds saka, ka viņš savā bagātībā ir tik nelaimīgs un tik nabaks,
kā tas, kas varbūt nemaz tā nejūtas, ka viņš ir bagāts. Ja? Un par ko tas liecina? Kad nav nekad tā īstenā drošība naudā vai mantā vai kur citur, bet tā garīgā svētība ir tajā, kad es protu būt kā instruments, jeb kā trauks, caur kuru Dievs savu žēlstību var parādīt, mūsu dzīves svētīt, mūsu uzturēt tajā līdzsvarā, lai mēs esam balansā ar to, ko Dieva vārds saka, priekš mums ir katru. Ja? Tātad manas acis ir vērstas uz Dievu, manas sirds sarunājas ar Dievu. Es nedaru visu uz dullo ieradumu pēc vai vienkārši kā pagadās, bet tas ir soli pa solim, kur es konkrēti dzīvoju, mācos dzīvot ar Dievu, daloties ar viņu, uzticoties viņam, un tad vērot, kā tas viss īstenojas un piepildās mūsu dzīvēs. Ja? Šajā pasaulē, mīļie, īsta drošība ir vienīgi Dievā. Un šis neprātīgais cilvēks, viņš domāja, ja es pats par sevi neparūpēšos, tad viss manai dzīvei nav nekādas jēgas, bet īstenībā viņš savu dzīvi pazaudēja. Dzenoties pēc manis, viņš savu dzīvi nodzīvoja pa tukšo, bezmērķīgi, bezvērtību, tur nekā nebija. Un gala iznākumā mēs redzam, ka tas ir posts un bēdas tikai. Tātad, kas vēl, ko es vēl gribēju pielikt klāt šajā? Ja mēs paši, teiksim, rūpējamies par to, lai mūsu dzīves būtu drošības, ja, tad tā prioritāte, kas būtu pirmā, tā kļūst par tādu mūsu baiļu sajūtu. Ja. Mana rūpe, tā ir baiļu sajūta. Ko nesīs rītdien, kā būs tālāk. Es visu laiku dzīvoju zem tādas baiļu nastas. Ja. Un otrs, tā ir nezināma nākotne. Jo mēs neviens nezinām, kas rīt pairīt mūs sagaida. Ar kādām lietām mums būs jāsatiekās, kādi uzbrukumi, kādas izmaiņas vai pārmaiņas būs. Bet Dievs to zina. Un tad, ja mēs nākam viņa priekšā, ka mēs katru dienu iesākam ar viņu, viņš jau par to ir parūpējies, pagādājis, lai tu varētu kā viņa bērns nodzīvot ar viņa dāvāto mieru, iekš tās uzvaras, ko Dievs priekš mums ir paredzējis. Ja? Tātad ir atkal jāmāk uzticēties Dievam, ja? Uzticēties, palikt viņam uzticīgi. Un, ziniet, kamēr mūsu sirds un manta nepiederēs Dievam, mūsu došana, viņa vienmēr būs mūsu iekšējā cīņa. Es atkārtošu vēlreiz. Līdz kamēr mana nauda un mana manta nepiederēs Dievam, jebkura veida došana, tā būs mana iekšējā cīņa. Es cīnīšos, es gribēšu paklausīt, es gribēšu būt labs, bet viens iekšēji saka, tas ir tavs, turies pie tā, tas ir tavs, nedod, neziedo, nedalies. Ja? Un tad, kad mēs tam tiekam pāri, jeb tad, kad mēs pieaugam un kļūstam jau garīgi tādi stabilāki Kristū, mēs sākam apzināties, cik tas ir bezjēdzīgi, cik tas ir faktiski stulbi, turēties pie kaut kā, kas var vienā naktī iznīkt, kas var pazust, un tev nekā nav. Nav nekādas cerības, nav ne uz ko paļauties, nav nekā. Un pēdējā rakstvieta 1. Timoteja 6.6. 1. Timoteja 6.6. Un tur arī būs divas labas atziņas. 1.6. Un kā tur skan? Patiesi lielu ieguvumu dod dievbijība ar pieticību, jo mēs nenieka neesam pasaulē ienesuši, tāpēc arī nenieka nevaram iznest. Amen. Pieticība. Kā mēs to varam teikt? Tas nozīmē ar šīs dienas apmierinātību. Es esmu apmierināts. Es esmu strādājis, un es zinu, ka man ir atalgojums. Es zinu, kad es saņemšu, ja es esmu bijis godīgs pret Dievu, tātad es esmu bijis godīgs arī pret savu darbu devēju. Es esmu godīgs bijis savā darbu kolektīvā. Es esmu bijis godīgs pret cilvēkiem, tāpēc, ka es respektēju Dievu, tāpēc, ka viņš ir manu acu priekšā, un es daru visu tā, lai viņam patiktu.
Jūs saprotiet, cilvēki redzot to, viņi sāks tevi redzēt, viņi sāks tevi uztvert un viņi padomās, vau, šis tiešām ir īpatns cilvēks. Iekš viņa citi principi darbojās, iekš viņa ir kaut kas citāds, nekā mēs esam pieraduši redzēt. Un tas ir tas, mīļie, kas pievelk neticīgo cilvēku uzmanību pie tā, mana rīcība atspoguļo to, kā bērns es esmu. Mana rīcība liecina par to, kas manā sirdī ir dārgāks, vai tas, ko Dievs kā tēvs priekš manis ir paredzējis, jeb tas, ko kā cilvēks priekš manis, manā acu priekšā ir. Ko es uztveru vairāk, ko es bīstos vairāk, ko es mīlu, kas ir šīs svaru kausos, tas svarīgākais, kas manu uzmanību pievērš. Ja? Un redziet, tā liecība ir par to, kā cilvēki sāks dot godu Dievam. Viņi sāks pievērst uzmanību tam, jo tava dzīve liecina, ka tu esi Dieva svētītais, ka tu esi Dievam īpašs un Dievam dārgs. Ja? Vai tad Dievs sacīja, labi, es izlasīju 6. Tā. 10. pāns par to ļaunumu sakni ir tā tālāk. Jā, Dievs šeit māca mums būt bagātiem Dievā, ja? Nevis tajās laicīgajās lietās mūsu bagātība, ja? Bet lai mēs esam bagāti ar Dievu. Un bagāti ar Dievu tas nozīmē, kad es pazīstu viņu. Es saprotu to, ko Dievs saka. Viņš nav man svešs, viņš nav kaut kas tāds, kaut kas attāls un nepaņemams, ja? Bet es esmu brīvs savā Dievā rīkoties ar to, kas man uzticēts, jo faktiski Dievs arī neko nepiespiež mums ar varu darīt, bet viņš grib mūs iesaistīt, lai tas ir kā brīvprātības princips, ka mēs dodam mīlestībā, ka mēs dodam aiz cieņas, ka mēs dodam aiz tādas laba prāta, jo mēs mīlam savu Dievu, mēs mīlam savu tēvu. Un izlasīsim vēl 17, 19. Tiem, kas ir bagāti tagadējā pasaules laikmetā piekodini, Pāvils saka Timotejam, lai viņi nebūtu augstprātīgi un nelikt cerību uz nedrošo bagātību, bet uz Dievu, kas mums dod visu bagātīgi baudīt. Redzat, Dievs dod visu bagātīgi baudīt. Lai viņi darītu labu, būtu bagāti labos darbos, devīgi, nesautīgi, uzkrādam sev labu mantas pamat nākamai dzīvei, ka iegūtu īsto dzīvību. Ja? Tātad Dievs nesaka, ka bagātība ir kas ļauns, bet Dievs šeit māca, kā mēs ar savu bagātību varam pagodināt Dievu. Citiem vārdiem, Dievs mūs iesaista, ja tev ir daudz dots, viņš saka, mācies arī dalīties ar to. Netur to pa savu, neesi sautīgs, neesi tāds, kas visu zem savas kontrols. Ļauj Dieva kontrolē par to valdīt. Esi brīvs tajā, jo viss ir zem Dieva. Ja? Un divas atziņas ir. Pirmkārt, ir netiecies pēc tā, lai tu būtu bagāts, tādējādi aizmirstot to, kas ir vissvarīgākais. Un vissvarīgākais šajā ziņā ir, ka Dievs ir tas, kas svētī. Ka Dievs ir tas, kas palīdz, ka Dievs ir tas, kas aizstāv pat grūtos, tādos pat bezizējas situācijās, ka tevi ir šī drošība, tevi ir šī bagātība savā Dievā, ka tu zini, ka Dievs no katras situācijas tevi izvedīs ārā. Dievs tev pasargās no parādiem, Dievs tev neļaus, Dievs dos gudrību, Dievs dos, ja tu vien to gribēsi dzirdēt, ja tu vien to gribēsi pieņemt. Dievam ir vienmēr bijuši padomi, kā mūs pasargāt no neprātīgas rīcības, jeb no neprātīgiem soļiem. Ja? Un otrā atziņa ir tāda, nepaļaujies uz bagātību, bet tā vietā, lai mēs liekam savu cerību uz Dievu. Ja? Uz dzīvu Dievu. Tas nav kaut kas tāds, kas nespēja tev atbildēt, kas nespēja tev līdzjust, vai priekos, vai bēdās. Tas ir dzīvs Dievs, kas personīgi tev mīl, kas par tevi ir dārgāko atdevis, savu dzīvību, savu dēlu dzīvību. Un viņš ir ieinteresēts, lai tu šodien varētu viņā baudīt un dzīvi dzīvot, nestenot, nevaidot, neapmierinātībā vai vēl kādās lietās, bet ka tu esi tiešām priecīgs un laimīgs, ka tu vari atnākt uz draudzi, tu vari pārnākt mājās savā ģimenē un tu vari teikt, wow, šodien bija brīnišķīga diena man ar to kungu, šodien bija svētīga, tāda
sadraudzība, sadarbība, tāda kopība. Es esmu vienkārši nevis nogurs un pārgurs, bet es esmu svētīts. Un tas ir brīnišķīgi dzirdēt, pareizi. Un cilvēki grib dzirdēt, kā tad tu vari būt pēc garas darba dienas, kā tad tu vari būt svētīts. Un tik tiešām paskatoties tavā sejā, tu esi laimīgs, tu esi priecīgs, tu kaut ko esi baudījis no viņa. Lai gan tu fiziski darbu strādāji, lai gan tu biji iesaistīts un tev brīžiem pieri bija slapi un padus sasvīduši, bet tu tomēr biji priecīgs un laimīgs savā Dievā, tāpēc, ka viņš ir tavs svētība avots. Ja? Tātad, uz ko Dievs mūs saka? Lai mēs nepaļaujamies uz bagātību. Tas nenozīmē, ka tu nicini darbu vai finanses vai ko. Nē, bet tas nav tavs primārais. Jo tas ir tavs darba atalgojums un tās finanses ir tev palīga lietas, ar kurām tu vari savu dzīvi vadīt. Ja? Bet tās ir lietas, kas vienkārši pārbauda manu sirds stāvokli. Vai es esmu skopulis, vai es protu dalīties ar savām finansēm. Ja? Praktiski Dievs māca mūs būt spējīgiem, devīgiem došanā. Un viņš saka, tas ir tikai auglīgs darbs, ja jūs to darīsiet nepiespiesti, bet mīlot mani. Tātad tur nav cilvēciskā, bet tur ir dievišķais tas princips, kas grib mūsos, tā kā tāds klints, tā kā pamatakmens, ka no manis viss tas nāk. Es esmu devīgs. Un tāpēc es vēlos redzēt, lai jūs esat devīgi. Ja? Redziet, tā darot, ja, mana nauda un mani līdzekļi, viņi kļūst mums kā instruments, ar kuriem mēs savukārt atkal varam darboties. Ja? Un darboties kādā jomā, lai pārbaudītu savu sirdi. Vai mēs esam dāsni devēji, griboši devēji, ja mēs esam sīksti. Un tādi negriboši. Ja? Un faktiski tā ir arī mana sirds attieksme. Tā ir arī mana tāda citiem cilvēkiem, tā būs tāda liecība, ja? Kad es esmu priecīgs un laimīgs savā Dievā, kad es varu kaut ko padalīties, ja? Kad es varu uzņemt, kad es varu būt tāds, kāds es esmu. Dabisks, vienkārši un patiesi. Ja? Tātad, šovakar es saku, attīstīsim dievbijību. Tas ir visu pirms. Jo dievbijība ir pamats. Ja? Ja es bīšos Dievu, vispārējie pamatprincipi, viņi saliksies pa plauktiņiem. Jo tas ir tas, kas man visu pirms manā sirsniņā ir jābūt. Bīsties savu Dievu. Viņš redz to, ko mūsu mut vēl nav izrunājis. Viņš redz, kas notiek sirdī, kādas domas rosās, par ko mēs domājam, kur mēs esam savās sirds domās. Ja? Un Dievs grib, lai mēs esam viņa jomā, tajā viņa sfērā, kur Dievs saka, es gribu celt savu draudzi, es esmu nomodā par savu draudzi, un es gribu, lai tur nav trūkuma, lai tur ir visa kā. Lai Dievs palīdz mums uz to, lai mēs protam savus finanses lietot, lai mēs protam dalīties, lai Dievs palīdz mums, mūsu sirdīm būt mīkstām, padevīgām, ka mēs esam atvērti uz visu labu, ja? Lai Dievs palīdz mums ikatram. Man, jums un kopā darīt šo darbu. Amen.